Visā Latvijā šodien norisināsies ikgadējā tiesu izpildītāju diena, kas šogad veltīta tam, lai palīdzētu iedzīvotājiem nekļūt par parādniekiem. Tiesu izpildītāji bez maksas konsultēs par iespējām atlikt parādu piedziņas spriedumu izpildi vai sadalīt to atmaksas termiņos. Tāpat iedzīvotājiem būs iespējams konsultēties arī par citiem ar parādu piedziņas spriedumu izpildi saistītiem jautājumiem, bet tad pirmā publiskā konsultācija. Varētu teikt, jau tūdaļ rīt Panorāmas ēterā pie mums viesos ir zvērinātu tiesu izpildītāju padomes priekšsēdētāja Īveta Krūka. Labrīt. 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 Nu, ja mēs to problēmas dziļumu iezīmējam, tad pērn interesanti tiesu izpildītāja diena bija ar tēmu, kā atbrīvoties no parādsaistībām, bet šogad kā nekļūt par parādnieku. Tas it kā vedina domāt, ka nu tad varbūt liela daļa ir atbrīvojušies un tagad lai nesāktos jaunas problēmas, vai tiešām mēs varam par pozitīvu tendenci runāt šajā. Diemžēl neiepriecināšu šorīt ar pozitīvu tendenci, jo statistikas dati ir nemainīgi. Ik gadu tiesu izpildītāju lietvedībā tiek reģistrēts, es teiktu, milzīgs šo te lietu skaits. Pagājušā gada tie ir 177 tūkstoši jaunu izpildu lietu. 60% no šīm lietām veido administratīvo sodu piedziņas lietas. Līdz ar to ir šī te nemainīga tendence lietu skaitam. Un tieši tāpēc arī redzot prakses problēmas, kas nereti ir arī ne tikai finansiāla rakstura, bet tīri informatīvi, novēlota informācijas saņemšana, novēlota cilvēka reakcija uz konkrēto situāciju, ir tas, ka pie darba jau ir ķēries tiesu izpildītājs. Tāpēc par visām šīm niansēm šodien konsultēsim un palīdzēsim iedzīvotājiem tikt skaidrībā ar savu finansiālo situāciju, kā nenokļūt līdz tiesu izpildītāja darbam un sadarbībai ar tiesu izpildītāju. Un pat, ja tā lieta jau ir pie tiesu izpildītāja, arī tad ir risinājumi, kā šo procesu var salāgot samērīgi katra individuālai situācijai un ienākuma līmenim. Mm-hmm. Vērojot tās tendences pa gadiem, vai jūs jau varat izdarīt secinājumus par to, vai energokrīze un attiecīgi tās rezultātā radušais cenu kāpums, pirktspējas kritums, vai tam ir bijusi jūtama ietekme uz parādnieku skaitu, un jā, nu kurās situācijās un jomās varbūt nu, tie parādi vistipiskāk, visbiežāk veidojas? Jā, mēs tiešām esam visu šos pēdējos gadus rūpīgi sekojoši šai te kaut kādām tendencēm. Mēs noteikti varam pateikt, ka Covid pandēmijas periods nav ietekmējis būtisku lietu pieaugumu ar vienu izņēmumu, ņemot vērā, kā arī bija jauns šis te administratīvās, teiksim, regulējums attiecībā uz Covid pandēmijas kaut kādiem ierobežojumiem, to tendenci, ko manījām, ka ir vairāk šo te jaunu administratīvo sodu lietu dēļ šī te jaunā arī pārkāpuma veida. Savukārt šobrīd vērojot energo cenu pieaugumu un inflācijas pieaugumu. Pašlaik ir pāragri teikt, ka tas ir ietekmējis lietu skaitu, bet tas, protams, ir jāskatās ilgtermiņā, ko rādīs šī gada nogalē. Bet šobrīd tas, ko redzam mēs, arī namu pārvaldnieki ir ļoti atsaucīgi gan uz šiem te izlīdzinātajiem maksājumiem, kad dot iedzīvotājiem iespēju samaksāt šos te apkures rēķinus vasaras periodā, kad šie ir izdevumi loģiski mazāki. Tāpēc šobrīd mēs vērojam tādu pozitīvu tendenci tieši šajā aspektā. Jūs minējat tās lietas, no kā 60% esot administratīvo sodu, tad nenomaksa laicīgi. Kas ir vēl tās jomas, kur šie parādi tiešām top vairāk, vai tas ir bankas, finanšu institūcijas, namu pārvaldnieki, tātad par komunālajiem maksājumiem, administratīvie sodi, ko tur var iezīmēt no pārējiem sektoriem? No pārējiem sektoriem es noteikti iezīmētu uzturlīdzekļu piedziņas lietas. Tā ir arī nemainīgi liela lietu kategorija un svarīga lietu kategorija, kura ir prioritāra izpildē. Tā saucamie alimenti. Tā saucamie alimenti, jā. Tātad ir joprojām milzīgs šis te vecāku skaits, kuri nesniec atbalstu otram vecākam savu bērnu uzturēšanā. Tādiem žēl ir arī tāda skumja tendence. Un, nu, attiecīgi, tad tā trešā pozīcija noteikti būs visi pārējie parādu piedziņas veidi. Jā, tai skaitā arī, protams, gan nenomaksātas kredītsaistības, gan arī vienkārši arī privāta persona aizdevumi un arī, protams, komunālo maksājumu parādi. Ja vien to regulē, kas līgumisks, saprot. Jā, tā ir kaimiņš kaimiņam var aizdot, bet nu, ja tur nekādas praktisks nav papīrs apakšā, tad nu, tad diez vai pie tiesu izpildītāja. Jebkurā gadījumā, pat arī, ja tur ir līgumiskas attiecības pie tiesu izpildītāja, lieta nonāks tikai tad, jo šo lietu būs izskatījusi tiesa un izvērtējusi
abupušu iebildumus, pierādījumus, gan par parādu apmēru, gan varbūt ir daļa kaut kāda samaksāta. Tāpēc tiesu izpildītājs darbu iesāks tikai pēc tiesas lēmuma. Tas process varbūt ir pietiekami ilgs, un tas tie skaitļi, ko mēs statistikā redzam, jau ir tāda kā atbalsts no senāka laika. Ne? Vai šīs lietas tomēr diezgan ātri tiek izpildītas? Tieši tāpēc es arī teicu, ka ja mēs runājam par energo resursu šo te, tas ir vēl laika jautājums. Šobrīd neredzam tādu īpaši jaunu lietu pieaugumu par šo te neseno periodu, jāskatās ilgtermiņā. Droši vien par šo tēmu, kā nekļūt par parādnieku, nu varētu sarakstīt veselu grāmatu, līdzīgi kā ir tās grāmatas tur, simt vienkārši laimes padomi un tā tālāk. Un tomēr, kas ir tās būtiskākās lietas, ko jūs akcentētu, nu, lai nenākas nonākt šajā parādnieku statusā? Īstenībā tā ir tikai, es teiktu, tā galvenā ir viena, ļoti elementāra, parūpēties par savu tādu tiesisko sasniedzamību, deklarēt adrese. Tas, ar ko saskaramies mēs, ka pirmā reakcija, kad cilvēks saprot, ka kaut kas nav dzīvē kārtībā, ir apķielāts konts. Bet pirms tam ir sūtījuši šo te informāciju gan tiesa, gan tiesu izpildītājs. Arī noteikti pats kreditors ir sūtījis kādus brīdinājumus. Un tā cilvēka tāda reakcija mēs būtu, nu jā, bet es tur nedzīvoju jau 10 gadus. Tos maigos brīdinājumus viņš nav saņēmis, uzreiz paskarbo. Jā, un tā beidzot tā reakcija ir tikai tad, kad ir kaut kas tāds jau dzīvē jūtams un redzams, kas ir krietni pa vēlu. Un tāpēc tas pirmais mans ieteikums un rekomendācija ir tiešām tā kritiski izvērtēt to savu deklarēto dzīvesvietu, vai jūs tur šo informāciju saņemat. Jo tā otra problēma, ko nereti mums arī klienti saka, nu jā, bet es dzīvoju īrētā dzīvoklī, un saimnieks iebilst, ka es tur deklarēšos. Saprotama problēma. Šobrīd ir alternatīva e-adrese, kas ir ļoti ērti. Tiklīdz e-adresē tiek saņemts kāds jauns ziņojums, uz e-pastu atnāk par šo te ziņu, tā kā arī vēl notifikācija, līdz ar to ir ļoti ērti sekot līdzi šai te saziņai ar valsts iestādēm, jo ja personai ir reģistrēta e-adrese, tas ir primārais saziņas veids. Un jau šis, izpildot šo nosacījumu, ļoti daudzas lietas laicīgi saņemot, saprotot problēmu, problēma nemaz neattīstīsies tālāk. Kur un kā šo e-adresi var reģistrēt? To var reģistrēt portālā Latvija.lv. Tur ir ļoti ērta pamācība. Arī es pati sev esmu reģistrējusi savu fiziskas personas e-adresi un tiešām esmu stāvā sajūsmā par to. Jā, nekad vaina, jā, nekustamā īpašuma nodokļa paziņojumi. Tieši tā, valsts ieņēmuma dienas tā paziņojumi visu saņemu pie rīta kafijas. Par šo dienu. Tātad, kas ir tiesu izpildītāja dienā tie praktiskie instrumenti, ar kuriem jūs nāksiet pie cilvēkiem, mēģinot skaidrot, palīdzēt, konsultēt, vai tas būs attālināti klātienē, kurās vietās un kādā formātā jūs, nu, ne tikai jūs, bet jūs kolēģis. Jūs ir sasniedzami. Jā, mana atbalsta komanda. Konsultācijas notiks primāri telefoniski, tātad zvanot uz tiesu izpildītāju padomes telefonu. Jautājumus var uzdot arī e-pastā, WhatsApp saziņā un mūsu Facebook mājas lapā. Jā, visas dienas ietvaros noteikti var atrast. Jā, visas dienas ietvaros no 9:00 līdz 5:00, tātad burtiski pēc stundas